Nu ko, spontānā ideja. Kristīni, 10:00 pa nakti tagad dodamies uz Pārdaugavu uz bowlingu. Kristīni, patīk tev šitā ideja? Jā. Jā. Pazaks skaļāk. Jā. Man arī. Davai vēlāk. Nu ko, tie braucas uz centru. 11. Ielas. Aizbraukt uz centru un tad jau tālāk no centru. Kājām uz nākamā tenspēku un tad tālāk. Rīta plāza. Un tad reāli tīk nais izskatās pa nakti. Ej, tu nost, pastāsti. Pat atbalsts ir. Reāli nais. Kā tev šeit patīk, Kristīne? Jau, dabar iztiksim pēc jautājumiem man. Es te pa nakti nebiju gājis pirms tam, kad te saremontēts. Tu biji? Nes. Tu zināji, ka te tāds gaismiņas ir? Labi. Davai. Rekur Fantasy Park. Iesim uz Fantasy Park spēlēt bowlingu. Jā, tieši tur. Ar tur ir multikino rekura. Tur tikko uzstājās solis. Un es redzēju divu solis. Reku sēž arī Kristīne. Vēl vienu olu. Un reku Oskars ar vēl divām olām. Gaidam tagad, kad mums pienāks laiks, ka mēs ejam. Nē, nu mēs jau tur varam iecērēt, bet nu, ko tad mēs tur cērēsim, kamēr vēl nespēlējam? Nu, tā. Davai līdz āvāk. Bolingās pokojās. Kas notiek? Tā bumba ripo atpakaļ. Streiks. Fokusa nav. Wow. Bravo. Michael Jackson, that's the power. Ko tu domā par šo metienu? Vienkārši paskaties. Kāda iespēja tev spēlēšu? Mums būs. Davai. Bija. Parās, kā teju. Oh,
maza paka, bro, maza paka. I'm in love with the piva. Piva, please, please, piva. Give me power. Please, piva, no give me power. Piva, I can feel you. You have the power in the bar. Thank you, Piva. Thank you, Piva. Tas nav reāli. Tas nav reāli, reāli. Straiks. Trīs straiki gan drīz pēc kārtas. Man, Kristīņa, ņame. Tev bija straiks reāli. Trīs straiki pēc kārtas. Beidzam spēlēt bowlingu. Tagad iesim spēlēt biliardu. Nu, nē, nē. Just joking, joking. Joking, not joking. Just poking. Nu, ejam, projām no šeienas. Baigā bedrs. Nekā te nav. Nu, ko, bowlings beidzās. Tagad dodamies uz mājām. Un tagad būs tās tipiskais skatīties filmu. Pīsiņš. Jā. Tagad nebūs pīsiņš, tagad būs jū. Nights. Nebūs pīs, nebūs mieras, būs nights. Nu, tā kā tā. Labi, davai. Čau visiem.